Re! Viss ēters ir te! Latvijas Zinātņu akadēmija Kaspara Buša balvu meža ekoloģijā un mežkopībā piešķīrusi Latvijas valsts meža zinātnes institūta Silava direktoram Jurģim Jansonam. Kā viņš ir pievērsies šai nozarei un kāda ir viņa darba ikdiena, to devās skaidrot kolēģis Uldis Birziņš. Mūsu direktors, viņš mēdz būt skarbs, bet ja viņš kaut ko ir apsolījis, tad viņš to izdarīs. Jurģi kā direktora pienesums ir tas, ka viņš ir veicinājis sadarbību ar nozari. Nu, lai būtu sadarbība ar nozari, lai tās zināšanas, prasmes un atklāsmes, ko mēs gūstam no pētniecības, lai viņas tiktu pārnestas uz praksi, uz ražošanu. Tā par Latvijas valsts mežzinātnes institūta Silava direktoru Jurģi Jansons stāsta viena no viņa kolēģiem vadošā pētniece Dagnija Lazdiņa. Jurģis Jansons nu pat kā saņēmis Latvijas Zinātņu akadēmijas Kaspara Buša vārda balvu meža ekoloģijā un mežkopībā. Zinātnē Jurģis nonācis 90. Gados studējot meža fakultātes 3. Kursā. 90. Gadu sākumā bija tā izvēle, vai nākt uz 3 mēnešiem strādāt meža institūtā, jo nu, nebija garāks periods, ko samaksāt, vai arī iet nu, kaut ko naudu pelnīt, zāģēt kokus, vai takstēt mežus, vai kaut ko darīt līdzīgi. Toreiz nolēms pievērsties darbam institūtā, kas tajos laikos nebija labāk atalgotā profesija. Kad 4 gadus brīdu pa mežu mērīja kokus, kociņus, precīzāk sakot, tā tēma bija izprast meža atjaunošanās procesu, jo brauc pa visu Latviju, nu, 2 līdz 10 gadus vecās lapu, ko kaudzēs, tad mēs pētījām, kāda ir atjaunošanās, kāds ir sugu sastāvs, ko mēs varam darīt, lai koku augšanu uzlabotu ar kopšanas cirtēm un cita veida paņēmieniem. Šobrīd Jurģis Jansons ir institūta direktors, pārvaldot iestādi, kas nodarbojas sākot ar dažādiem praktiskiem pētījumiem mežā un beidzot ar koku ģenētikas jautājumiem. Es domāju, ka viņš ir ļoti prasīgs pret sevi, attiecīgi arī pret pārējiem cilvēkiem. Rēķinās, ka viņi darīs tikpat daudz, cik viņš. Tas varbūt dažkārt ir smagi, dažkārt tas palīdz. Direktors vēlas, lai institūtā visi viens otru uzrunātu uz tu. Katrs institūta darbinieks jebkurā brīdī var direktoram piezvanīt, ieiet pie viņa kabinetā. Lai gan Jurģi Jansoni ikdienu pārsvarā paiet nodarbojoties ar administratīvām lietām, pētījums viņš nav pamets novārtā. Viņa zinātniskajā pāraudzībā ir Nacionālais meža monitorings. Ik pēc 5 gadiem 16 000 paraugu laukumu tiek mērīts katrs koks, ievācot datus, kas šo gadu laikā ir mainījies. Tas viss izveido kopā to izpratni par to, kāda tad ir šī meža resursa dinamika Latvijā, cik tad mums vispār ir meža daudz, cik ir koksnes krāja, kubikmetru un kas tad to notiek, cik pieaug, cik atmirst. Un nākošais solis jau ir spēt prognozēt, nu, kā tie meži būs pēc 20 gadiem, pēc 50 vai pēc 100. Savā darbā Jurģim Jansonam visvairāk patīk, ka viņam nav priekšnieku, viņš pats ir atbildīgs par savu rīcību un pieņemtajiem lēmumiem. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.